Čau! Es esmu Marija Linarte, un šis ir raidījums pirmā reize. Un tūlīt notiks kaut kas ļoti liels. Mēs piesakām trīs raidījumu ciklu, kuros mēs kopā ar ekspertiem šķetināsim, ko nozīmē bauda un kā sasniegt jaunus baudas augstumus. Pirmajā raidījumā sāksim ar pašiem pamatiem. Kas tad vispār ir bauda? Ja grib vairāk uzzināt, skaties tālāk raidījumu. Mēs esam nonākuši līdz diezgan svarīgai tēmai par baudu, un ļoti bieži mēs uztveram šo baudas konceptu kā kaut ko pašsaprotumu, kā kaut ko universālu visiem cilvēkiem, bet tā absolūti noteikti nav. Un svarīgi ir saprast, ka katram no mums kaut kas var būt baudāms, un kādam citam cilvēkam tas absolūti nesniegs nekādu baudas sajūtu. Līdz ar to es mudinātu sākt noteikti ar sevi, izpētīt savas kaut kādas robežas, iespējas, sajūtas, ļaut izpētīt savu ķermeni, sākot ar vienkāršiem pieskārieniem, kur mēs saprotam, pirms mēs dodamies kaut kādā interakcijā ar citiem cilvēkiem, atbildēt pašam priekš sevis uz šo jautājumu, kas priekš manis ir baudāms seksuālais akts, jo šajās epizodēs mēs tieši runāsim par seksuālo baudu. Tas noteikti palīdzēs, tā atbilde noteikti palīdzēs saprast, kā tālāk šo nokomunicēt ar savu partneri. Šodien studijā mums viesojas abas seksijas tēla pārstāves. Sāksim ar tevi, Eva Gulbe, tātad seksijas tēla pārstāve, lektore un dūla. Jā. Jā, sveika. Sveika, prieks iepazīties. Un Anastasija Ļatkova, arī seksijas tēla konsultante, seksuālās izglītības aktīvis, par ko es gribēšu pajautāt, ko tas nozīmē. Droši. Sveika. Sveika. Nu, tas, mēs šo visu raidījumu veidojam, mums būs tādi milzīgi trīs lielie cikli, kas mēs runāsim par to, kas ir bauda, ko tas nozīmē, un šodien man gribas sākt ar to lielo pamatu, kas tad tas vispār ir. Un galvenais jautājums, protams, arī būtu, kad mēs to pirmo reizi izjūtam, vai apzināti, neapzināti, ko tas nozīmē. Es pat godīgi sakot, nezinu, pie kā man labāk vērsties, tā kā kurai nu pirmajai ir ko teikt, tad kas tad ir tā bauda? Jā, uz baudu var skatīties dažādi, šeit mēs runāsim vairāk par tādu ķermenisku baudas pieņem, bet tas iet arī kopā, ja mēs jautātu kādam filozofam, tur būtu ļoti tur būtu gaša, daudz, ko teikt. Daudz un rakstījums līdz ar to, bet bauda ir subjektīvā patīkamības, labbūtības izjūta, šitas man patīk, es tā jūtos labi, es no tā gūstu apmierinājumu vai baudu, bet tad atkal ir tas pašpaskaidrojošā, ka bauda ir tad, kad tu gūsti baudu. Un tik vienkārši tas nav, tas ir tad, kad mums ir patīkami, mēs esam priecīgi, laimīgi un ir tā sajūta, ka šitas bija forši, man gribas vēl. Tas ir tāds viens teiks, kā skatīties uz to, kas ir bauda, un tas būs vispārīgi. To mēs varam gūt no labas grāmatas lasīšanas, kvalitatīvi miega, garšīga ēdiena, tā skaitā no seksa un būšanas ar sevi. Nu, šoreiz mēs laikam vairāk par to fizisko baudu tieši, kas iet caur to seksualitāti un seksu. Bet tad jautājums, nu, to fizisko baudu, kas būtu caur to seksualitāti, kad mēs to pirmo reizi varam izjust? Tādā apzinātā vecumā, kad mēs to tiešām saliekam kopā ar seksualitāti, tas būs pusaudžu vecumā. Tanī pašā laikā savu ķermeni baudīt, mēs sākam jau ļoti, ļoti agrīn, un īstenībā ar mūsdienu zināt, mēs nemaz nemākam izpētīt, cik agri. Tas, kas ir novērots, ka pat ultrasonogrāfijās var redzēt, ka mazi puisīši spēlējās ar saviem dzimumlocekļiem. Tā kā, ka tas jau ir tik agri, mēs nespējam saprast, cik daudz viņi no tā sagūst baudu, vai tiešām bauda ir tas, kas viņiem rada šo vēlmi jau dzemdē spēlēties. Mazi bērni, mēs novērojam, ka viņi arī salīdzinoši ātri atklāja savus dzimumu orgānus, un tas ir tāds, es atklāju rokas, es atklāju, ka man ir arī dzimumu orgāni, tur pieskaroties ir interesanti, ir sajūtas, un tas turpinās vecumam augot, bet tas nav seksualizēts, tas ir es izpētu savu ķermeni, bet runājot par tādu tiešām būšanu, kas jau ir, nu, tā kā es no seksa gūstu baudu salikšanu kopā, tā ir pusaudžu vecuma posma aktualitāte. Bet, piemēram, tā kā mazs bērns sevi pēta, visu decimāk kaut kādā ceļā nonāk līdz masturbācijai, tad tas ir vairāk par to, ka es gribu saprast, kas tas tāds ir, kas ir manā ķermenī, kas, ko nozīmē šī vieta, vai arī tas ir jau par to, ka es nu, tā nav apzināta gūšana baudas, vai ne? Nu, kaut kādā brīdī tas pāriet un pārvēršās, un tie tiešām var būt dažu gadu vecumā, jau 3, 4, 5, kad bērni ir sapratuši, šeit šādi pieskaroties, es ir patīkami, un tāpēc es to daru. Tur varbūt nav tādamā apzināta doma, kā tas ir pieaugušam cilvēkam, kad es vēlos iet masturbēt, vai es tagad vēlos mīlēt.
pieskarties, bet ir, es pieskaros, man ir patīkami. Visbiežākais tas ir, es vannā mazgājos, pieskaros savam dzimumlocekli vai savai buvai, o, tā bija interesanta sajūta. Un bērns seko tam, kas ir patīkami, kas ir interesanta sajūta un, un pusauģos ir vecumposms ir tas, ka tas paliek tiešām, nu tā jau mērtiecīgāk apzinātāk ar izpratni, nu kas tad ir tas, ko es daru? Tas ir tik interesanti, es atceros, jā. Mēs taisnējām vienu izrādi, kur mēs arī par dažādām lietām runājam, un tur bija tas, ko mēs izpētījām, ka cilvēki ļoti bieži vecāki saka bērniem, kas, protams, ir, nu, visticamāk, citas paaudzes vecāki, ja pieķer bērnu masturbējam, tev rocīns nokaltīs, jā. Un kaut kāds tiek uzlikts tas aizliegums. Un šis aizliegums, tad, nu, es man gudīgi sakot grūti saprast, vai tas vēl šobrīd mūsdienās turpinās no vecāku puses, vai cik liela tā izglītotība ir, bet tas taču var atstāt ļoti lielu, nu, tāds liels paliekošs sakas, vai ne? Jā, tas, ko mēs arī redzam veikalā, kad cilvēki nāk un viņiem ir šis te nērtums un bieži vien tas nonāk līdz šim tas stāstam, ka vecāki bērnībā ir kauninājuši. Un vecāku loma šeit būtu... Iemācīt robežas, saprast, kad ir lietas, kad mēs to varam darīt, kad nevaram darīt. Mums ir noteikumi visam, ko mēs dzīvē darām, piemēram, pirms sēžos pie galdas, nomazgāju rokas, es ēdu ar tīrām rokām. Tieši tāpat par mūsu ķermeni ir, kad nāk, piemēram, ciemiņi, mēs nestaigājam kaili, mēs tomēr saģērbjamies. Un tāpat ir ar šo spēlēšanos ar sevi, jeb masturbāciju, ja mēs pamanām, ka mūsu bērns to dara, tad mūsu kā vecāku pienākums ir viņam pastāstīt, parādīt, kad un kā, ko, kur to drīkst darīt. Tad pie ēdamgalda mēs nespēlējamies ar saviem dzimuma orgāniem, bet tad, kad tu esi viens pēc vannas istabā lūdzu, tas ir tavs ķermenis, tu vari darboties savā gultiņā, tu vari darboties, ka mērķis ir iedot robežas un ietvaru tāpat kā citām lietām. Uz skolu mēs ejam mācīties, vannas istabā mēs mazgājamies pie virtuvē, mēs taisam ēst, ēdam pie galda. Tieši tāpat arī mēs esam ar sevi kaut kādās noteiktās vietās, tur, kur mums ir vairāk privātums, un tas būtu tas, kā tam būtu jābūt. Protams, vecāki mūsdienās ir vis dažādākie, ir joprojām kādiem, kam nāk šī te vecā skola, un kuri ļoti, diemžēl, kaunina savus bērnus, un pēc tam tie ir veidojas pieaugušie, kuriem ir grūti iepazīt sevi, kuri jūtās sev nērti pieskarties, kuriem ir grūtības partneru attiecībās gūt baudu, bet ja tagad it kā ir, kad oh, tagad drīkst, bet tomēr tur zemapziņā nāk ārā tās lielās kauna izjūtas spēcīgās, kas ir bijušas. Viens no stāstiem, ar ko es varētu padalīties, runāja daudz par to, ka ir vērts gatavoties pirmajai reizei, lai tā pieredze mums būtu patīkamāk, un tur ir jāpadomā tiešām tā, lai es justos droši, tā, lai būtu forši, un daudz nejūtas sīkumos, esot ilgstošās attiecībās, sapratu ar savu partneru, nu, ka tā pirmā reize tuvojās. Kaut kādi prezervatīvi mums nu arī bija, mēs bijām izrunājuši, ka tā ir tā kontracepcija, ko mēs gribētu lietot. Un tad, jau esot procesā, mīļojoties, darbojoties, skūstoties, mēs nonācām līdz tam, nu, ka mēs šoreiz gribam turpināt tālāk un mīlēties, jeb nodarboties ar seksu. Un tas beidzās ar to, ka mēs tad ilgi glabāto prezervatīvu, kurš ir gaidījis šo svinīgo notikumu, izvilkām no maka, atvērām vaļā un viņš bija savs un izžuvis un jūtīgā dzeltenā krāsā. Tā mēs viņu abi, tad mūsu vakars beidzās ar to, ka mēs pētījām šo te prezervatīvu sacienājām, ka neviens no mums neesam gatavi viņu izmantot, cita prezervatīva mums nebija, tāpēc iesaku parūpēties, lai līdz ir vairāk prezervatīvu, ne tikai viens un maks ir ļoti slikta vieta, kur glabāt prezervatīvus, viņš tur rīvējās, sasilst un var gadīties kā man. Man liekas, tas ir ļoti labi, ka ja mēs kā bērni reaģējam, tad mēs arī reaģēsim kā pieaugušie, respektīvi, kas mums ir atļauts un kas nav atļauts. Tas iedos kaut kādu tam pamatu, protams, pēc tam, kas notiek mūsu tālākajā dzīvē, kā veidojas tas pusauģu vecumā, tas mainīsies. Piemēram, pusauģu vecumā dabūšu pietiekoši daudz atbalstošu informāciju, tad, kad man tas ir aktuāli. Tad tas spēlēs pozitīvu ietekmi un iespējams, ka tā mana bērnības negatīvā pieredze neatstās tik lielu iespaidu. Savukārt, ja es arī pusauģu vecumā saņēmu vēl bieži vien kauninājumu, kas biežāk ir reliģiskajās iestādēs, kur jaunieši jau vēl iet, tad tiem cilvēkiem ir grūtāk, jo tas, kas jau ir kaut kāda pamatpārliecība iegūta bērnībā, viņa tiek vēl nostiprināta arī vēlākā vecuma posmā, un tad tur jau ir krietni lielākas grūtības. Bet tad kurš būtu tas vecums, kad man būtu jārunā ar savu bērnu par to? Tad, jo, skaidrs, es domāju, nu daudziem ir tas, ka viņi saka, nu kā, es taču esmu mamma, es neiešu tagad savam dēlu vai meitai stāstīt par to visu. Un ir tā, nu, visticamāk tā kauna izjūta, bet tas būtu jādara vecākam. Tam būtu, jā, man ir mīļa anekdote par to, ka tēvs saka, dēlam parunāsim par seksu, un dēls saka, ko tu gribi zināt? Un ka tas, diemžēl, ir bieži vien realitāte, jā.
Pieturšanas asmē. Jā, un nu, tā ir realitāte, jo mūsdienās tā informācijas apjoms ir milzīgs. Daudz ātrāk nekā vecākiem liekas bērni ieguglē, bet tas notiek tad, ja bērni ir sapratuši, ka vecāks nav kaut kas, kam var jautāt. Un īstenībā seksuālā izglītība sākās no bērniņa piedzimšanas. Mēs viņu cieņpilni mazgājam, mēs viņu mazgājot, nosaucam, re, kur es tev nomazgāju rociņus, nomazgāju vulvu, nomazgāju dibenu, saucam īstajos vārdos. Es respektēju, kā es apējos ar savu bērnu, es viņam rādu robežas, tā jau ir pamati seksuālai izglītībai, ir tas, ka es kā cilvēks zinu nosaukt savus dzimumu orgānus, es spēju viņu skopt un es apzinos, ka es varu pats viņiem pieskaties, tie ir pamati, un ja mēs bērniem no paša sākuma sākam, tad viņi jūtās mums ērti jautāt, un ir jāstāsta tad, kad bērns jautā, Un tieši tik, cik viņš jautā, un šeit man arī ir ļoti mīļa anekdote, mamma taisa pankūkas un mais un pienāk meiteņu un jautā, what's a virgin? Un mamma sarkst un nezinu, ko teikt, nu tas ir tad, kad nu, mēs ar tēti un stostās un nevar atbildēt, un tad, kad mamma tomēr ir izmocījusi atbildi, tad meiteņa saka un extra virgin un skatās uz olīveļas pudeli. Un ar to tā doma ir, ka mēs stāstam tieši tik, cik bērns pajautā. Mēs nestāstam pa daudz. Ja bērni prasa, kā rodas bērni, mēs tagad nestāstam pilnu viņam bildi, būvēt tur ļoti detalizēti. Mēs seksa laikā, tad, kad vecāki vīrietis un sievieti bioloģiski šādi veidojas bērni, bērni var veidoties arī ar mākslību apaugļošanu. Nu, iedodam dažos teikumos ļoti vienkārši, ja viņam interesēs vairāk, viņš paies laiks pajautās tālāk. Ja mēs turam atvērtu šo sarunu ar bērnu, viņš zina, ka viņš mums var jautāt, tad arī nav, nu tas ir tas visorganiskākais veids, nu arī, nu kā mēs iepestinam bērnu rēdienu, mēs vienkārši ēdam, un mēs vienkārši par to runājam, un mēs liekam personīgās robežas, nu tā kā es esmu vannas istabā, tu man uzskrēji virsū, bet šī ir telpa, kur es varu būt pliks lūdzu pieklauvē, es varu būt pa visu māju nestaigāju kailu un pliku, un mēs ierādam robežas, mēs runājam par to, ka tad, kad ir ciemiņi, tad mēs saģerbjamies arī, ja mums ir pieņemts kailiem varbūt staigā ģimenē, jo arī tas ir okei. Okay. Un esot ar savu ķermeni, nu tie jautājumi nu, nāk vienkārši dabīgi, vai ja mēs, mums ir mēnešreizes, ir tātad paketes tamponu varbūt kādai piltuves, ļaujot bērniem par šiem te jautājumiem uzdot, tas arī, mēnešreizes, kāpēc ir mēnešreizes, vai mēnešreizes ir vienmēr, nē, nav, tad, ja ir, mamma ir stāvoklī, tad var nebūt, mēnešreiz. Kā var palikt stāvoklī, vai ja ir brālīši māsiņas vai skolā kādam, nu tad ir tie jautājumi, un tad arī atbildam. Un jo mēs sacīgāk atbildēsim, jo viņi arī ērtāk jutīsies jautāt, un tad arī ir tie pusauģi, kas tiešām labprāt jautā vecākiem, un tad mums arī jāvar atbildēt, un jāzina, ko atbildēt. Es ceru, ka ir tā iespējamība šito komunikāciju uztaisīt, bet tad uzreiz atkal nākamais jautājums. Jā. Kas arī es pieļa vidē daudziem vecākiem ir grūtības sagādā par to runāt, viņiem bauda šķiet kaut kas, tas ir tikai fizisks, Un tad man ir jautājums, vai bauda mums ir tikai fiziska, vai bauda mums nāk attiecīgi no tā, kā mēs psiholoģiski vai emocionāli jūtamies? Gan, jā, to nevarēs nodalīt. Mums ir atsevišķa nodarbība par to, kā runāt ar bērniem par seksualitāti. Mēs nedrīkstam, kā seksistēl strādāt ar bērniem, bet mēs labprāt izglītojam vecākus, jo bieži vien, kāpēc vecāki nevar izstāstīt tieši tāpēc, kad jūs tagad uzdodat jautājumu, daudz vecāki nemākus to atbildēt. Un ko es varu iedot savam bērnam, ja es pats nezinu? Līdz ar to mans mērķis arī kā vecākam ir iet izglītoties, noskaidrot, lai es varētu atbildēt bērnam, un ir vienmēr okay atbildēt bērnam, ka es nezinu, bet mēs varam kopā sameklēt, un tiešām meklējam kopā un skatāmies. Fiziskā un psihoemocionālā bauda nav nodalāmas, viņas iet roku rokā. Un mēs varam kaut kādā brīdī koncentrēties uz vienu vai uz otru aspektu, bet ja es galīgi nejūtos labi, man ir slikts garstāvoklis un es esmu piekusis nogurs, man varbūt kaut kas sāp, nu vienal plus minus vienal, ko darīs ar ķermeni, tas nebūs tik patīkami un baudām, kā tas ir tad, kad mēs esam labā noskaņojumā. Un īpaši seksā tās pašas darbības, kas vienā brīdī var sagādāt ļoti lielu baudu, ja mēs viņus daram tad, kad nav īstais noskaņojums, tas var sagādāt nepatīkamas lietas. Vairāk tas ir raksturīgs sievietes ķermenim, bet arī vīriešu ķermenim vajag laiku, lai sagatavotos, lai jūs tos labāk, lai ķermenis foršāk reaģētu. Kur daudz domā, ka īstenībā, ka vīrietim tas nav nepieciešams, bet ir taču. Ne? Mēs esam šobrīd šeit tikai sievietes, bet es ļoti gribētu, lai mēs arī, lai, ja ir tās zināšanas, mēs arī par vīriešiem varu parunāt. Jo tad atkal ir, labi, tas ir mans subjektīvais, kaut kāds novērojums, ka mēs augam nedaudz tādā porno paudzē. Ja, piemēram, es augu bez interneta,
kaut kādā brīdī tas parādījās, bet līdz ar to mēs bijām spiesti sevi paši meklēt savā ķermenī, ko kas nozīmē un kā mēs par to jūtamies un kas mums liek justies labi un kas liek justies slikti. Tad tagad ir tā, ka es ieju internetā, es paskatos, man parāda, re, kur es redzu šitādās pauzās, tādas skaņas nāk ārā un tad arī pēc tam tas jaunietis tālāk domā, ka tas ir tas veids, kā būt jānodarbojas ar seksu, nemaz nesaprotot par to, ka viņam tas īstenībā nesagādā baudu. Un tāpēc tas jautājums būtu tāds, mums taču nav visiem vienāda baudas anatomija. Katram tas varbūt kaut kas cits, un tad uzreiz papildu jautājumus, es arī pajautāšu. Kā tad pašam saprast to, kas liek justies labi un kas neliek justies labi, un atrast tos veidus un tās, piemēram, ķermeņa vietas, kas patīk? Mm-hmm. Jā, ļoti plašs jautājums, 200 lekciju varētu par šo. Es 7 jautājums uzdevu. Bet tieši tā, mēs katrs esam ļoti citādāks. Emilīna Goski, kas ir viena no zināmākajām seksualitātes šābrīžu pētniecēm, runā par to, ka tas pats tikai citādāk. Ka principā mums visiem, vienalga vīrietis vai sieviete, tā kā mēs embrionoloģi skatīstamies, mūsu dzimuma orgāni veidojās no vieniem pamataudiem jeb gonādām. Un pēc tam attīstoties tālāk, viņi izskatās bišķiņi citādāk, bet īstenībā viņi funkcionē salīdzinoši līdzīgi. Un tad izprotot, kuras vīriešu un sieviešu ķermeņa daļas ir nosacīti analogas, ja veidojušās no vienām auda pamatlietām, mēs varam mazliet labāk saprast, kā viņas stimulēt. Un apmēram nu, tāda lielā ideja, kas ir tas, kas ir patīkami ir, bet tik un tā katram būs savas nianses, kā vai kura zona reaģē vairāk. Un tad man mīļš piemērs ir tad, ja mēs runājam arī saskatās porno, ka tas, kas ir jādara klitoru, nu ļoti cītīgi mēs viņu ātri stimulējam. Tad, kad es pasaku, nu iedomājies, tagad paņem sausu locekļa galviņu un saku šitā rībēt. Bišķi tā kā paliek skrēnuši, ka tas gluži nav tas, ko gribas, kas sagādās baudu. Un tad mēs varam aizdomāties, jo locekļa galviņa un klitora galviņa ir analogi. Un viņi ir, bet citādāki. Tāpēc tas ir tas no Emilīna Goski, tas pats tikai bišķi citādāks. Un tad mēs varam labāk saprast, nu, ka tad, kad šīs ķermeņa zonas ir lubricētas, tad, kad viņas ir labāk apasiņotas, tad tas pieskāriens būs daudz foršāks un patīkamāks, un sākam mēs maigākiem pieskārieniem. Un tad pētam, kas mums patīk labāk. Un nav nekāda maģiskā formula, to es arī vienmēr saku pāriem konsultācijas, es jums nevarēšu pateikt, arī šitā, arī tā, es varu pateikt, varu pamēģināt to, un tad jūs mājās skatāties, kas ir tas, kas strādā priekš jums, jo būs ļoti mainīgi katrai personai individuāli, kas ir tas, kas man patīk, kas ir tas, kas patīk manam partnerim, un tad vēl, kad mēs liekamies kopā ar partneri, tad ir vēl kaut kas, un tad ir tajā bet man šitas strādā ar mani iepriekšējo partneri. Jā, tavam iepriekšējiem partnerim bija mazliet citādāk anatomija vai fizioloģija. Locekļi ir dažādos izmēros, dažādos leņķos, dažādās formās, tieši tāpat arī vulva un iekšpusītē maksts, leņķi savstarpēja attiecība, klitora, galviņas kājiņa novietojums pret maksts ieju ir mainīgs, līdz ar to tik mainās. Tik daudz informācijas, Viss ir mainīgs. Es mācos šobrīd, jā, klausies, es atvainojos. Tieši tā, ir daudz, un tā ir ļoti saprotama reakcija, un tā informācija ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Tas, ko mēs varam darīt, vienkārši pētam sevi un pieņem, ka tā kā man ir, tā ir labi, jo nu, lielākā daļa ir okay. Un tā ir jābūt, vienkārši ir jāatrod, kas tas ir mums, ja tiešām kaut kas sagādā bau, sāpes, lielu nepatiku vai diskomfortu, nu tad dodamies pie speciālista meklēt. Bet ja man vienkārši šitas nepatīk, nenozīmē, ka tas ir kaut kas slikts, meklē, kas tev patīk, kāda veida pieskārienī, varbūt tev vajag vairāk laiku dot savam ķermenim, lai šis uzbudinājums pilnvērtīgi veidotos, un tad ļoti citādāk ķermenis reaģē uz pieskārienu. Var pieskarties maigi, glāstoši, var mazliet stingrāk ar nagiem, var mazliet papliķēt, nu tā kā tā amplitūda ir ļoti liela, tam, ko mēs varam darīt, un ir svarīgi šis psihoemocionālais fons, lai mēs jūtos droši. Un jo seksualitāte un seksuālas darbības ir ļoti intīmas, un mums ir jāvar nolaist savas ikdienā vajadzīgās aizsardzības, un justies, te es varu būt kails, gan psihoemocionāli, gan tīri fiziski kails, tad es neuztraucos, ka man kāds uzskries virsū, es esmu aiz aizslēgtām durvīm, ir pietiekoši silts, es esmu vai no sevi, vai mani partneri, kuri, ar kuriem es varu ērti komunicēt, un tad skatāmies, daram un pētam, kas ir tas, kas strādā man, kas ir tas, kas strādā mums kopā ar šo konkurēto partneri, un tur nav nekāda maģija. Vēl tā cieguļu ir jārunā, bet ja negribas runāt, tad skatāmies uz neverbālo komunikāciju. Ķermenis signalizē to, kas mums patīk. Tipiski, ja kaut kas mums nepatīk, mēs savēlkamies, saspringstam,
attālinamies ķermeniski, jau intuitīvi pavalkamies no stuņa patīk, tad parasti atmaigst, atslāpst, pietuvinās un reaģējam uz to savu impulsu. Man arī bija no piemēriem taisa muguras masāžu, nu, ja es gribu, lai tā muguras pasasa masāža aizslīd arī līdz dupsim, nu, es pastumju to dupsu uz augšu, tādējādi signalizējot savam partnerim, ka tas ir kaut kas, kas man ieinteresē. Man nav tas arī, nu, jāsaka skaļi, bet esot kontaktā vienam ar otru meklējam, kas tas ir, un drošības lietas nu, arī vērts izrunāt, jā. Bet bez runāšanas to ir iespējams izdarīt? Nē, es, jā, bet kādā kvalitātē? Nu tā, man gribas teikt, ka nē, bet nu tā nav. Pietuvoši daudz cilvēku dara arī bez runāšanas, bet tad ir jautājums, kādā kvalitātē un kā mēs pēc tam par to jutīsimies, varbūt paveiksies un tiešām viss būs foršs un mēs būsim sagadījušies tādi partneri, kam sakrīt vai vismaz sākumā vai uz to, kad sākumā ir iepazīšanās, hormonu hais un būs forši, bet ilgtermiņa kvalitatīvām seksuālām attiecībām tomēr ir jārunā. Un tas, kas ir svarīgi, izrunāt, kas ir ko es daru ar kontracepciju, ko es daru, kā es ar to jūtos ērt un ko mēs kā pāris daram. Un šīs ir ļoti svarīgas lietas un tur īsti bez runāšanas grūti, nu kaut vai tik daudz kā vai mums ir prezervatīvs, ir jāatrisina, jo tas arī dot par drošību. Ja es nejūtos droši un uztraucos par to, ka es varu palikt stāvoklī vai saķert kādu slimību, nu tur arī no baudas grūti kaut ko gūt. Tad, kad es strādāju ar jauniešiem, es agrāk devos uz skolām, strādāju kā vienaudžu izglītotājs un vēlāk arī kā veselības veicināšanas konsultants. Tas, ko es teicu, nu, ja tu nevari ar partneri runāt par seksu, tad lūdzu tiešām padomā, vai tev ir vajadzīgs mīlēties ar šo te partneri. Tā ir ļoti laba lieta. Ko vēl vēlos pie partneru attiecībām mazliet minēt, ka ir svarīgi teikt nevis ne tikai par to, kas patīk, bet arī par to, kas nepatīk. Jo cik ir stāsti par to, ka, piemēram, puisis, meitene, dot šo te baudi kaut kādā vienā veidā, vienai, otrai, trešai viņi nepasaka, tas ir, nu, galīgi garām tā nebūs, tā tikai, piemēram, pornofilmās rāda. Tad ceturtā pasaka. Klausies, nu šitais neies krastā, šitā nebūs. Un tad burtiski pāriet uz to, ka, nu, puisi saka, nu, klausies, visām patika, kas ar tevi nav kārtībā. Jā. Jo tas ir tiešām svarīgi arī minēt to, kas nepatīk, nu, vai arī kas, nu, pavisam visticamāk nevienai nepatīks. Protams, cilvēki ir dažādi, bet ir kaut kādas lietas, kas konkrēti neies pavisam. Tā ir arī ļoti laba lieta, jā. Jo es uzreiz arī gribēju tieši jautāt par to, ka, nu, bet pieņemsim, tagad ir, es nezinu, Latvijā laikam vidējais vecums, ka tiek nevainības zaudēt bijis 17 gadi, ja es nemaldos, plus mīnus, kas īstenībā salīdzinoši ar citām valstīm ir diezgan vēlu, bet tāpat, tad, kad daudziem šķiet, nu, tā ir pirmā reize, ko tad es teikšu, varbūt tas notiek kaut kā netīšām, un tad, bet tā, es tikai ar vienu reizi ar šo cilvēku, es neplānoju nekādas ilgstošas attiecības, kāpēc man vajag kaut ko runāt vai kāpēc man vajadzētu kaut ko klausīties. Tāds viedoklis arī kaut kur varētu pastāvēt. Un tad es vienkārši domāju, nu kā, it sevišķi sagatavojoties pirmajai reizei, kā labāk izprast sevi, nu es pat nevaru to noformulēt kaut kā pareizi, nu tiešām kā sagatavoties vislabāk tam? Un cik tālu, tu pēc idejas jautāt jau noteikti par visu, mēs varam runāt par visu, ko mēs gribam, bet kas būtu tās lietas, par kurām, nu kā, nu, jaunieci jau baidās, ja cevišķi pirmajā reizē, kas būtu tas, par ko tiešām vajadzētu izrunāt savā starpā, lai varētu nodrošināt to, ka tas būtu ne tikai droši, bet arī patīkami. Jo tas tomēr ir, nu, ļoti liels pārdzīvums un emocionāli skaidrs, ka tas varētu būt diezgan sarežģīti. Jā. Tu gribi pateikt, bija. Man cilvēt, ka būtu, jā, pieņemt to, ka ir okei, ka nav okei. Un saprast to, ka nu, pirmajā reizē nebūs uguņošana un zvaigznītes un izrullēt sarkanais paklājas ar rozīm. Nu, pat es pārnesu tā nozīmē, varbūt kāds tiešām sagatavo. Bet, nu, kad tādajā ķermeniskajā ziņā tiešām jauns, nezinu, kā es varu paprasīt kaut ko, ko es vispār nezinu, kā tas ir. Es līdz ar to izrunāt to, ka mēs esam atvērti pieredzei. Izrunāt obligāti veselības un kontracepcijas lietas, un pie veselības lietām pieder arī vispārīgais veselības stāvoklis, nevis, man ar vienu nav bijis seks, tāpēc es uzskatu, ka man nekāda saslimšana nav, pirmkārt, viņas tik un tā var būt, un ir vēlams veikt testēšanos vai vismaz lietot prezervatīvus, bet arī izrunāt pamat veselības stāvokli, piemēram, ja ir astma vai kaut kādas alerģijas, un tad no satraukuma lielākā stresā paraut astmas laikam pirmajā seksa laikā, nu tie stāsti, nu, un tad tu nezini, ko darīt, un jūs esat divi pliki, un ja tu zini, ka viņam ir astma, un tev ir tikai jāpadod inhalators, risinājums ir ļoti viegls, un mēs izvairamies no panikas, nu tā kā izrunāt šādas lietas, ja ir jau kaut kāds esošais veselības stāvoklis,
Un, protams, arī lietas, kas skar tieši seksuālo reproduktīvo veselību. Tad par fantāzijām padalīties, kas, tad, kad ir veselība, kontracepcija izrunāta, tad par fantāzijām, kas ir tas, kā es iztēlojos, ko man liekas, ko man vajadzētu, un tad pieņemt, ka tas varbūt arī vispār nav tas, ko man gribēsies, un kas ir tas, kā es signalizēšu, kad, zini, man tomēr nepatīk, un izrunāt to, ka ir okay pateikt ne jebkurā brīdī. Jebkurā brīdī, kaut vai mēs esam jau pliki un prezervatīvs ir uzvilkts, varbūt mēs jau pat tur kaut ko mēģinam un var pateikt, nē, ne, nu, piedod nav un mēģināsim vēlāk un skatīties, izrunāt šīs te lietas, jo kaut kā konkurēti, kur kā mēs darīsim, tas nav realistiski. Nav arī pieredzes, tas jo ir nav pieredze un es jā, nevaru zināt to, ko es jautājumu nav divos gadījumos, vai es visu zinu, vai es neko nezinu un pie pirmās reizes ir tā, ka tiešām ir idejas, bet zināt, kā mans ķermenis uz to reaģēs, mēs tiešām nezinām. Nu, to nevar arī sagaidīt. Jā. Bet skaidrs, ka, nu, labi, izmais, saku, skaidrs, man nav nemazāko zināšanu par šo. Meitenēm, sievietēm, zaudējot nevainību, tas ir sāpīgi. Var būt, bet neobligāti. Ne visos gadījumos. Jā. Kā ir ar jauniem puišiem? Nu, vai arī, ja viņš kā vīrietis jau zaudē nevainību. Vai tas ir ekvivalenti? Par sāpīgu? Jā, par vispār, par to diskomfortu, jā. Vai tās sajūtas ir līdzīgas? Nu, nevainība kā tāda vispār ir sociāls konstrukts. Kas tad? Tūlīt jūt, ka mani smadzenes. Jā, tad ko vispār nozīmē nevainība, kas tas ir, tātad sieviešu meiteņu gadījumā to savēl kopā ar kaut kādām fizioloģiskām izmaiņām ķermenī, bet nevienmēr tas iet kopā ar šo ir ļoti daudz sāpju stāsti kultūrās, kur skatās, vai ir nevainības plēva un tā, viņa var nebūt, viņa var būt plīsusi sportiskās aktivitātēs, viņa var būt bijusi tik maziņa, ka viņu nemaz nevar redzēt. Ja mums ir prietiekoši daudz, ja mēs tur ir daudz gan šeit fizioloģiskie faktori, tātad kāda mūsu maksts un maksts priekšā esošā šī te priekštelpa, kā viņa ir, cik tur daudz tiešām ir šī tā saucamā jaunavības plēva un kāda viņa ir, plus tas, cik es labi jūtos, cik mēs daudz veltam laiku, lai sievietes ķermenis uzbudinātos, lai būtu tur dabīgā lubrikācija, jo ir vairāk dabīgā lubrikācija, vai mēs papildus lietojam lubrikantu. Arī pirmajā reizē ir forši un palīdzoši lietot papildus lubrikantu, un jo vairāk ķermenis ir atslābis un es vairāk varu uzticēties savam partnerim, un es tiešām zinu, ka es varēšu pateikt, nē, ja man sāp, ir mazāka iespēja, ka sāpēs. Kur jūs bijat ātrāk? Jā. Tā. Jā, un tad arī, un tad līdz ar to ir daudz šie aspekti, un varbūt, ka būs tā, ka tur mazliet ieplīst kaut kas, un tas rada kaut kādu diskomfortu, bet tad, ja ir visi šie te patīkamie hormoni, tas to nomāc, un es izmetu un pamanu tikai vēlāko vakarā vai kaut kad, kad es jūtu, ka tie mīlēšanās hormoni ir bišķiņ pagājusuši, ir kādi, kam vispār, viss, jā, bija, ir, kam būs mazliet, varbūt asins, ir, kam nebūs, nu, tas ir ļoti dažādi un ļoti individuāli. Bet sagatavojoties, iedodot savam ķermenim gana daudz laiku, lai viņš ir atslāps, ir gana daudz lubrikācija, ja nepieciešams, lai to ir papildus lubrikantu, tam nav obligāti jābūt sāpīgiem. Savukārt no puišu puses, tur tā fizioloģija ir bišķiņ citādāk, nu jā, kas tad ir tas, kā mēs zaudējam nevainību, bet mēs tiešām to traktējam ar pirmo locekļu ielikšanu makstī, tam nebūtu jābūt sāpīgi, tas var būt sāpīgi tikai tad, ja mēs tiešām sausā saspringušā makstī mēģinam likt iekšā un tad priekšādiņa vai, ja nav priekšādiņa, tad nu tā kā vienkārši āda pārlieku daudz velkās, man ir nepatīkami, bet ja ir sāpīgi, tad nedaram. Tad gaidam, mēģinam, adaptējamies, pabučojamies, vēl izmantojam lubrikantu, saprotam, kas veido mums šo te saspringumu, kā es no tā varu tikt vaļā. Un, nu, dažkārt, protams, ir, ka man vienkārši, es jūtos it kā labi, es uzticos savam partnerim, vide viss ir, un tas tiešām ir tikai bailes par to pirmo reizi, nu, tad varbūt ir tas, kad būs okay, bet maksimāli mēģinam par sevi parūpēties, jā. Un arī, lai pēc tam man ir laiks pabūt ar sevi, ar savu partneri, lai nav tā, ka izdarījām, mamma nāks mājās jāskrēt prom. Nu tā, nu tā ir realitāte pusauģi. Vai mamma atnāca mājās, jā, vai jā. Mēs to darījām. Jā, jā. Bet tad, vai ir iespējams gūt orgasmu? Labi, es pārsaukšu to, es neteikšu par nevienības zaudēšanu, bet pēc pirmās seksuālās pieredzes. Aha, nu fizioloģiski jau teorētiski ir iespējams, bet realitātē es nezinu, es neesmu dzirdējusi, kad kāds tiešām dalītos pieredzē, ka sieviete pirmajā reizē būtu sasniegusi orgasmu. Vai orgasms ir vienādības zīme ar baudu? Nē.
Ja, absolūti nē. Un arī seks nav vienādības zīme ar penetrāciju. Tas arī, kur daudziem cilvēkiem liekas, ka tikai locekļi ielikšana makstī, ja penetrācija, tas ir seks. Seks īstenībā nu, tā kā ir ļoti plašs. Tas ir tas, kā es ar savu ķermenī veidoju intīmu seksuālu kailu kontaktu ar otru cilvēku. Un tad, ja mēs padomājam par homoseksuāliem pāriem, nu kā tad viņiem ir seks? Ja tur ir divas sievietes, kur nevienai nav loceklis, ja mēs definējam seksu kā locekļi ielikšana makstī, tad kur tad tur ir lietas un jā, kur sākās un beidzās seks, tas arī ir interesants sākās? Jautājums. Bet kur tad sākās? Katram cilvēkam tas būs individuāli un tā arī ir lieta, ko pāris var izrunāt. Un šeit arī ir tā, jā, ko man nozīmē seks un tas, kas mums bieži ļauj padomāt par to, kur tad sākās seks, ir, nu, man kolēģiem bija mīļš jautājums, no kura centimetra sākās krāpšana? Nu, tā, no kura locekļa centimetra sākās krāpšana. Bet labi, tad, tas ir arī diskutējums, jā, kaut kas cits. Tas varētu būt, protams, bet tikpat labi ar teikt, ka skulptiešanās ir seks sākums. Jā, jā. Bet mēs to nesaucam par seksu. Bet mēs to nesaucam par seksu. Līdz ar to šeit ir par to, kā es priekš sevis to pieņemu un kas tas ir priekš mana partnera, kur es skaitu, ka mana partnera ir bijis seks. Es varbūt ar vienu partneri pamīcījos, bet tas bija nu, tāds... Un šito es nesaukšu par seksu, bet ar otru man bija sasaist. Tātu skatienas mīļošanās, mēs varbūt atļāvāmies mazliet vairāk. Un tad to man jau tā kā gribā saukt par seksu, jo seks ir arī psihoemocionālais process, kas notiek ar mums. Tā kā tas ir diezgan sarežģīti. Protams, ja mēs gribam medicīniski definēt, tad nu, tad tas tur gan ir, jā, koitus, tas būs jau, jā, locekļu ievietošana makstī vairāk, jā. Nu, tad tas arī ir absurdi, jo seks, mums ir ļoti, ļoti daudz dažādu seksualitātes un partneru veidu, kā viņi savienojas, tad tas arī nekam neder. Labi, jā. Tad tā kā, tas arī vispār to, nekam neder. Līdz ar to katrs pašu, un galvenais jau ir, ka pārim saskan mūsu definīcijas par to, kas ir seks. To, ko citi domā, kas ir seks, tas mums ikdienā neko nemaina. Tā kā, jā, līdz ar to runājam savā starpā, saprotam, ka mums ir skaidrs, kas tas ir un ko mēs no tā gribam. Tu bija smadzenes man sprāks. Un man šķiet, ka es esmu ļoti izglītota. Tad vēl jautājums būtu, labi, tagad viens ir šī pirmā seksuālā pieredze bijusi, mēs jau tā kā aktīvāk sākam nodarboties ar seksu, bet tāpat varbūt citreiz kaut kas neiet. Un tad, nu, ir tik daudz dažādi lietas, par ko cilvēki runā. Man būtu jādanenās pirms seksa, man būtu jādara šis, un ka tas uzlabos vai nu seksuālo kvalitāti, vai es pat nezinu, ko vēl citu tur var, nu, tā kā par tik daudz dažādām lietām. Bet realitātē mūsu kaut kādi ikdienas paradumi ietekmē mūsu seksa kvalitāti. Tā es, nu. Jā, manuprāt, nu, tīri tā, skatoties vispār gan pieredzēm, gan konsultējot, jā, ir īpaši stress. Stress situācijas mums visiem tagad ir īpaši pēdējos gadus ar visiem pasaules notikumiem. Ir daudz, kas galvā, mēs sakāpjam galvā, nevaram gūt īsti baudi, jo mēs nevaram arī atslābināties līdz galam. Jo līdz galam burski it kā ir šis uzbudinājums, bet tajā pašā laikā kaut kāda viena doma, kas nu, man ir jāaiziet samaksāt komunālos un vispār man vēl jāpagato vakariņas, un tad tas seks paiet tīri ar šitādām domām, tad nu, loģiski tur baudi nekāda nebūs, kā Eva teica, ka nu, ir jābūt procesā, ir jābūt momentā. Mana pirmā pieredze ar seksuālu izglītību. Kā tas ir ierasts ar Padomju Savienības, teiks tā, vecākiem. Īsti mājās nekas netika stāstīts. Bija pastāstīta kaut kāda bāze par prezervatīviem, ka tāda eksistē, ka tāda ir jālieto, bet īsti nepaskaidrojot, kāpēc tas ir jālieto. Nākamais bija savukārt skolā arī prezervatīvi, kā uzvilkt, kāpēc viņus jālieto. Ar to arī beidzās. Un tad tādā pusaudžu vecumā apmēram 16-17 gadu vecumā es sapratu, ka man vispār šī tēma ļoti, ļoti interesē, un es tādu atradu sev tādu kā hiperfiksāciju, un es sāku lasīt, es sāku pētīt video, skatīties, piedalīties kaut kādās lekcijās, kaut vai īsnībā nebija daudz tas pieejams, un tas arī palīdzēja man pirmajā seksuālajā pieredzē, ka arī ar partneri paveicās, mēs nokomunicējām visādas aspektus, nokomunicējām drošību, nokomunicējām, kas patīk, kas nepatīk, ko varētu izmēģināt, kā pateikt nē, burtiski, kad jāapstājas. Un partneris arī jautāja, burtiski procesa laikā, vai tev ir viss ok, vai tu vēlēs turpināt, vai tu vēlēs apstāties. Un tādā brīdī es arī sapratu, ka es vēlos nodarboties ar seksuālo izglītību un to mācīt arī citiem. Lai ir tā, ka ne tikai man šī pozitīvā pieredze ir, bet arī pārējiem. Un
tā arī viss aizsākās. Izveidojām mājaslapu seksuālās izglītības, sāku projekts vadīt un izglītot jauniešus kopumā. Pieņemsim stresu, nu skaidrs, tas ir ļoti, ļoti liels faktors, bet kaut kāda vēl cita paradume, kā ikdienā cilvēks uzvedas vai kaut vai kā ēd? Vai Jā. Tas, ka lieto alkoholu? Reproduktīvā funkcija ir vienīgā funkcija, kas mums nav vajadzīga izdzīvošanai. Līdz ar to tad, kad mēs neesam pietiekoši labi parūpējušies par savu ķermeni, tā mēdz būt pirmā, ko ķermenis, tā teikt, enerģijas taupības nolūkos atslēdz. Man vairs negribas, neveidojas tik daudz lubrikācija, man nav tik spēcīgas erekcijas, tāpēc, ka ķermenim nav resursi. Un tas, kā mēs par ķermeni parūpējamies, ir jau tas, ko tu minēji, tātad ēšana, izgulēšanās, stresa menedžments, pilnvērtīgs uzturs, lai būtu šis vitamīni, minerāli vielas, pienācīgs ūdens apjoms. Starp citu pēdējā pētījuma rāda, ka maksas lubrikācija īstenībā ir asins plazma, kas izdalās ar maksas cieniņām. Un ja mēs esam dehidrējušies, ja neesam pietiekoši padzēruši, tad asinis ir viskozākas un tur nav tik daudz vienkārši tajā plazmē, kas izdalīties. Un arī tas ietekmē šo te maksas lubrikāciju. Līdz ar to, jā, tur nav nekādi specifiski ieteikumi tieši šis uzlabos seksu. Vienkārši ir, nu tas, ko mēs visi zinām, parūpēties par sevi, veselīgs dzīvesveids. Tas, kas vēr, nu jau, bet tas arī iedos veselīgam dzīvesveidam, ir ieguņa, darbs ar ieguņu pamatni. Mēs trenējamies, ejam cilāt hanteles, ieguņa pamatnē ir muskuļu grupa, kas, tātad, korsetes muskultūra, kas skaitās tātad vēdera pres sanu, pres muguras, pres no augšas ir diafragma, un apakšējā diafragma ir arī paralēli dēvēta par šo te ieguņa pamatni. Viņa notur vietā visus mūsus vēdera dobumu orgānus, un tādā pašā laikā viņā ievīts ir mūsu baudas orgāni, kas ir klitoru un locekļu kājiņas. Un ja mēs šo te muskultūru apzināti stiprinam, mākam viņu darbināt kopā ar pārējo mūsu ķermeni, tad, ja tā muskultūra ir spēcīgāka, viņa var izdarīt lielāku spiedienu uz klitoru un locekļu kājiņām. Tas dod papildus patīkamākas sajūtas, un mēs varam iemācīties maksts ir tā muskultūra, tāpat kā sirdī, ko mēs nevaram apzināt kontrolēt, bet mēs varam kontrolēt tātad ieguņu pamatnes apkārtesošo muskultūru, kas savukārt arī veido šo te kustību makstī, un darot to mēs varam iemācīties, kā veikt šo sasprindzinājumu un atslābumu, lai gan pašas, gan arī vīriešu locekli radītu patīkamākas sajūtas. Bet tad tas vairāk, nu, tas ir no sievietes atkarīgs. Tas ir mazliet vairāk no sievietes atkarīgs. Ko vīrietis var darīt? Slodze, tā ir pietiekama slodze, gan jau esat redzējuši šos te rīlus, kur taisa plankus un raksta, kad minūte tiešām ir ilgi. Un, nu, tātad fiziskā slodze varētu izturēt, atvērtība vērot savu partneri un spēlēties ar dažādiem leņķiem dažādās pozās atkarībā no locekļa izmēra leņķa garuma un tad, kā tas savietojas ar manu partneri, tad meklēt pozas un ritmus, kas ir tie, kas manai partnerē ir patīkami, tur ir vairāk tāda, varbūt netik daudz ikdienā darbošanās, ikdienā būtu tas, ka es uz tevi uzturu labā veselībā, pietiekošu kardio, lai es varu aktīvi darboties. Jā, izlasīt kādu grāmatu par seksualitāti. Kur to lasīt? Jo mums ir arī, man ir jautājums par arī to literatūras pieejamību. Pāru dažādība ir unikāla šobrīd. Mums var būt biseksuāli pāri, mums var būt homoseksuāli pāri, mums var būt pāri, kur ir non-binary cilvēki. Tā kā tie veidi ir tik daudz un ļoti dažādi, un kur var būt to literatūru, jo skaidrs, ka labi, protams, es saprotu, pētām savu ķermeni, viennozīmīgi sarunājamies, bet ja tu pat nezini, no kurienes sākt, kur tad, kur meklēt? Jā, es ļoti ceru, ka jūs man parādīsiet, ko milzīgi enciklopēdija. Apmēram, jā, nu viens ir nāk pie mums, uz meistarklasēm pār konsultācijām runāties, otrs mēs tirgojam Līnas bibliotekā izdotās grāmatas, ģimenes psiholoģijas centrs Līna ir izdevis brīnišķīgas grāmatas divas, viena latviskā tulkojumā ir Mīl, kāda esi, kur ir pēdējo gadu pētījumi par sievietes seksualitāti. Un otra grāmata, nesu fans nosaukumam, jo viņa saucās mīlēties grāmatu vīriešiem, un tad tas grāmatu vīriešiem, jebkuram cilvēkam viņu ir vērts izlasīt. Un domājot par spektrā citiem cilvēkiem un non-binary cilvēkiem, nu tad attiecīgi neskatamies uz to
Nosaukumu, bet skatāmies, kas atbilst tam, kāds ir mūsu dzimuma orgānu komplekts un kā mēs ar to varam justies labi. Un ja mēs meklējam specifiskāku literatūru, tad es iesaku griezties nevalstiskajās organizācijās, kas tad darbojas. Tad tur varēs atrast. Tur varēs atrast vairāk specifiskāku tieši literatūru, jo latviešu valodā tiešām ir maz šo to avotu. Un skatīties papardziedz, arī tur var meklēt informāciju tādās pamatlietās. Un skatīties. Active Rainbow arī daudz viņiem ir. Jā. Un jums arī ir. Mums, jā, mums ir mājaslapa arī, ko runē par to aktīvismu. Mēs ar Eiropas Savienības palīdzību izveidojām seksuālas izglītības mājaslapu krievu un latviešu valodā, ņemot intervijas no speciālistiem. Mums gan ir seksa koči, gan psihologi, gan ginekologi, gan arī tieši aktīvisti, kas ir transpersonas, kas ir seks saucas. Jā, jā. Jā. Un mēs izveidojām, tur mums arī ir jaunieši interesējušie jautājumi, tieši kā attiekties pret transpersonām, ja, piemēram, es uzzinu, ka mans partneris vai partnere ir transpersona. Tur arī ir, teiks tā, ļoti virspusēji, bet daudz jautājumu iekļaut, kas tiešām interesē jauniešus. Jo jaunieši viņus arī ir uzdevuši dažādās Latvijas galos. Mums nav tikai Rīgas jaunieši, tādas saucamā tā elite, bet mums ir arī gan Daugavpils, gan Pļaviņas, gan tādi mazākas pilsētas, kur bieži vien ar seksuālu izglītību galīgi bēdīgi ir. Un tur arī var meklēt, mums arī ir kontakti, kur var atrast savukārt, var rakstīt, piemēram, mums. Mums ir Instagram profils, mums ir kontakti ar citiem cilvēkiem, kas potenciāli varētu arī palīdzēt. Un jā, tāds. Tas ir ļoti labi, jo kāpēc es to jautāju? Tāpēc, ka pat viszinošākie vecāki, viņi sasniegs savu limitu, jo viņiem vienkārši šīs pieredzes nav, viņi nezinās, ko teikt, līdz ar to viņi nevarēs palīdzēt. Jo tas arī, es esmu tik daudz dzirdējusi, un arī tā kā jauniešu vidū, tieši sieviešu vidū, ka viņas nekad dzīvē nav izjūtušas orgasmu. Viņas īsti nezin, ko tas nozīmē. Un tāpēc es gribu paprasīt. Es saprotu, ka es tagad varbūt samiksēju kaut kā tos jautājumus, bišķi vidam. Kas īsti ir orgasms? Nu, reāli, mums ir definīcija, kas tas tāds ir. Nevis, ka mēs tagad emocionāli runājam par to, bet kas tas ir fizioloģiski? Jā, zinātnē ir ļoti grūti nodefinēt, kas ir sieviešu orgasms. Tas joprojām ir izaicinājums. Jā, mīts vai realitāte. Mīts vai realitāte, vai tāds vispār eksistē. Mēs klausamies sievietēs, un orgasmi ir, vīriešu orgasmi tiek vairāk piesaistīta ejakulācija, tātad, ja bija ejakulācija, tātad bija orgasms. Arī tas nevienmēr 100% sakrīt, varbūt orgasms bez ejakulācijas, un varbūt ejakulācija, kur nu grūti nosaukt, ka tas bija kaut kas orgasms. Orgasmam, protams, ir arī spektrs. Savukārt, runājot par sieviešu orgasmu, to ir daudz grūtāk novērot. Es negribu samalot, bet tur bija diezgan liels pētījums uz skaitu cilvēku, un viņi skatījās, kas notiek sievietes ķermenī orgasma laikā, un nebija tā, ka būtu kaut viena pazīme, kas sakristu 100% pētījumu grupai. Tās pazīmes, kas izkristalizējās visbiežāk, bija tātad sajūta, kad bija patīkama, un tagad man vairs negribas, ka ir brītiņš, kad nu tā kā lieka mieru, ka pieskārieni ir pārstimulējoši. Tas ir viens, kas nu, kā norāda, ka orgasms ir bijis, jo tagad nu, tiešām var diezgan krasi izjust daļa hormonu mainības, nu, ka tagad citādāk es reaģēju uz pieskārienu. Un teorētiski šis te punkts ir patīkams, bet nevienmēr viņš tāds te var būt. Un otrs ir tas, ka ieguņu pamatnes un zemdes muskultūras kontrakcijas tika novērotas ļoti lielā daļā šo te sieviešu, ka tanī brīdī, kad viņa saka, jā, šīnī momentā man bija orgasms, tas, ko viņu ķermenī novēroja, ir, ka ieguņu pamatne kontrahējās, un tā kontrakcija ir arī iekšā. Dažādi magnetiskās rezonances un citādos aparātos liekot iekšā sievietes un skatoties, kas notiek ar viņām orgasma laikā, un ka tur ir palielināta asins plūsma dzimuma orgāniem. Un tad atkal ir šis psihoemocionālais aspekts, vai es to izjūtu kā kaut ko patīkamu, jo dažkārt ir tā, ka man liekas, ka es neesmu sajūtusi orgasmu, tāpēc, ka es neesmu saslēgusi tās lietas kopā, un dažkārt ir tā, ka es tiešām neesmu ar sevi vai kopā ar partneri pietiekoši daudz darbojusies, sakojusi tam, kas man ir patīkami, lai es nonāktu līdz tam orgasmam, kad ir, oh, jā, wow, šitas bija orgasms. Un otrs ir tas, ka orgasmi ir lielā spektrā, un viņi mainīsies arī sievietes menstruālā cikla laikā. Ja netiek lietot hormonālā kontracepcija, tad sievietes hormoni cikla laikā mainās, tipiski uz ovulāciju orgasmi būs ilgāk, spēcīgāk, izteiktāki, un periodos starp menšreizēm un ovulāciju, līdz menšreizēm, tur viņi var būt mazāk izteikti un var prasīt vairāk laiku, lai līdz viņiem tiktu. Un ir orgasms, kas ir, bija, un ir,
Bija. Un mums arī ir viena no pašākām rotaļlietām ir womanizers un nāk, ka man nepatīk, sūdzās, ka nepatīk nesot labā rotaļlieta. Mēs, protams, uzdodam jautājumus, kas kāpēc ir. Tā ir gaisa plūsmas rotaļlieta, kas stimulē klitoru ļoti maigi. Skaidrs. Un rotaļlieta ir zināma ar to, ka ar viņu salīdzinoši ātri var sasniegt orgasmu. Un tad tā interesantākā sūdzība, ko mēs par šo te rotaļlietu saņēmām, ir, ka, nu, ka nepatīk, mēs jautājam, kāpēc, ka, nu, vai nevar sasniegt orgasmu, viņi nevar, bet, nu, tad kur ir, bet, nu, viņš tāds ir ātri čiks un viss, un tad otrs, un tad trešais, bet, nu, tā kā apmierinājumu nedod. Un tas ir tas, ka mēs neesam iedevuši savam ķermenim gan laiku, pabūt anī visā būtībā saražot pietiekoši daudz hormonus, oksitocīnu un citus. Tātad angliskais, kas ir bildapot to, ka tas orgasms ir foršāks, jo sievietes ķermenim baig nu, virs 20 minūtēm, lai veidoto šis te pietiekošs hormonu fonds, uz kuru mēs varam tiešām izbaudīt un iegūt spēcīgāku orgasmu. Un savukārt, ja mēs vīrietim, nu, diezgan uzreiz var tikt līdz Jā, šis ir mīļš jautājums, kas uzdod ekskursijās vīrietis līdz orgasmam var nonākt krietni, krietni ātrāk. Un tad ir izaicinājums, kā mēs šīs te lietas salāgojam, un tad bildi ir liekam bišķiņ locekli mierā, vēl tam vairāk laiku vienkārši ķermeņiem abiem diviem. Arī vīrieši no tā ir ieguvēju, jo tas, ka viņi var ļoti ātri sasniegt orgasmu, nenozīmē, ka viņš tanī brīdī būs maksimāli baudāms. Arī ja vīriešu ķermenim mēs iedosim vairāk laiku pabūt tanī visā mīlestības mīlēšanās hormonu kokteilī, tad arī viņi var piedzīvot spēcīgākus orgasmus. Un tas tikai attiecas abiem diviem. Tiešām man šķita, ka es esmu zinošs un es neesmu. Arbēc, paldies jums, milzīgs. Mums ir tu pienākušas beigas, bet paldies. Nu, varēju saprast to pamatu. Tagad es skaidrs to, ka tā bauda viņa veidojas citādā formātā un mums ir ļoti, ļoti jāklausās sevī. Ļoti. Un tas ir jāsāk darīt no pašas bērnības, un ja mēs to nedarām no bērnības, vai ne? Ies, tā kā tādā gadījumā, tad jau mēs arī kā pieaugušas cilvēki, mēs nezināsim, ko tas nozīmē. Jā, nu būs grūtāk iemācīties. Mēs, protams, varam apzināt, izvēlēties, ka šī ir tēma, kurā es nejūtos ērti, man nav bijis iespēja izpētīt, un tagad sākt viņu pētīt, bet tas prasīs vairāk resursu nekā tad, ja mēs saņemtu atbilstošu seksuālo izglītību bērnībā. Man ļoti patīk, ja mēs runājot par seksu un nestāstam arī par baudu, tad tas būtu tas pats ekvivalents, kā mēs teiktu, nebrauc ar mašīnu, jo tu nositīsies. Nu, tā kā nemīlējies, jo tu saķersi slimības, un tā ir visa seksuālā izglītība. Nu, tas tā nav. Tāpēc būtu forši, ja mums būtu arī vairāk tieši runā par to, jā, kā mēs varam baudīt. Un Emilīna Goskija vēl runā, ko man gribas pieminēt par diviem šiem te pedāļiem, ka mums ir gāzes pedāls un bremzes pedāls. Un lai mēs gūtu baudu, mums ir jāiemācās viņi salāgot. Tātad bremzes pedāls būs viss, kas man rada nedrošību, stresi, kas man nepatīk. Gāzes pedāls būs, kas ir tās lietas, kas man patīk. Tātad, un tad ir jāpaņem nos pietiekoši daudz, kas man nepatīk, un jāsaliek pietiekoši daudz, kas man patīk, lai mēs varētu sākt baudīt. Un tad domājot šādos aspektos, dažkārt paliek mazliet vieglāk tikt līdz tam, kas tad ir tas no kā. Kā un kur es varu gūt baudu? Tas ir ļoti labi. Ārpats, tas ir ļoti, ļoti, ļoti labi. Paldies jums, sirsnīgs. Tiešām, es ceru, ka tiem, kas šodien noskatīsies, būs kaut kāda daudz lielāka izpratne. Paldies! Svarīgi saprast, ka, protams, ir kaut kādi mums sociālie uzskati, varbūt kaut kāds spiediens par to, kādam būtu jābūt tam seksuālajam aktam, ar ko būtu jānoslēdzās un tādā ziņā, ka tā kulminācija kaut kādā veidā mūsu sabiedrībā ir uzvesta tāda kulta līmenī, bet ir skaidrs, ka mēs varam saņemt tādu baudāmu, patīkamu piedzīvojumu gan individuāli, gan ar savu partneri, pat nenonākot līdz tai kulminācijai. Tā kā tas orgasms ir arī nu, tāds aspekts, kur mēs varbūt brīžiem domājot par to, kā sasniegt kaut kādu rezultātu, aizmirstam par to, ka pats process arī ir baudāms un pats process, viņš noteikti aizņem to lielāku laiku. Un ir svarīgi tomēr likt uzsveru uz to, kā mēs sadarbojamies tajā brīdī, kā mēs jūtamies tajā brīdī procesa laikā, lai padarītu šo procesu patīkamu un baudāmu, nevis tikai sniegties pēc kaut kāda rezultāta, jo pat ja nav notikusi tā kulminācija, mēs varam piedzīvot patīkamas sajūtas un
gūt no tā baudu. Kā vienmēr ar jums kopā bija es, Marija Linarte, šis bija raidījums pirmā reize. Piesako, skaties, ziniet, sako visur. Un tā kā pat tur, kur tev nešķiet, ka tu mūs atradīsi, nu tu mūs atradīsi. Tāpēc es kopā ar mums, atā, skauju, čau!